Mēs jūs apstiprinām šodien ģenerāldirektors amatā. Apsveicu! Jā, paldies! Un tieši man darba pieredze, manuprāt, ir tieši tas lielākais plus. Jaunā valsts ieņēmumu dienesta ģenerāldirektore Baiba Šmita Roķe darbu vidvadītājs amatā sāks pēc divām nedēļām 13. Februārī. Tieši viņa izraudzīta kā labākā, kuras vadībā tiek sagaidīts, ka tiks reformēta lielā un valstī ļoti nozīmīgā iestāde vid. Reformas ir neizbēgamas, Šmita Roķe sacīja jau pēc apstiprināšanas amatā. Tikšanās laikā ar katru politisko spēku, katram bija savas, teiksim tā, uzstādījuma vēlmes, ko sagaidīt. Es šobrīd nesolu neizpildāmus solījumus, tikai dēļ tā, lai iegūtu šo apstiprinājumu, protams, nē. Darbs ir milzīgs, un tas tiešām ir komplekss risinājums, dažādi rīcības plāni, tas viss ir jāliek kopā. Lielākais izaicinājums šobrīd ir izveidot un nostiprināt valstsaņēmumu dienestā komandu. Valsts ieņēmumu dienesta reforma paredz saglabāt funkcijas, kas nodrošina attiecības starp iestādi un klientiem, tātad saglabātos dažāda veida pakalpojumi, nodokļu un nodevu iekasēšana muitas administrācija. Savukārt nodokļu un muitas policiju plānots atdalīt no valsts ieņēmumu dienesta, izveidojot atsevišķu iestādi, ko turpmāk pāraudzīs nevis finanšu ministrs, bet finanšu ministrija. Savukārt uz korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju varētu pārcelt iekšējās drošības pārvaldi. Ir jāsaprot, ka šīs te spēku struktūras vienmēr radīja sabiedrībai to priekšskatu, ka mēs esam represīva iestāde. Un līdz ar to nodalot šo organizētās noziedzības kontrabandas apkarošanas jautājumus atsevišķi no iestādes, mēs tiešām esam nodokļu un muitas administrācija, kas varēs būt efektīva, koncentrēties tiešām uz šo klientu apkalpošanu, lai katrs uzņēmējs samazinātu to patērēto laiku, kas ir nodokļu saistību izpildēji. Tā kā mēs būsim klientu orientēti, atvērta. Šis ir skaidrs signāls tam, ka valdība vēlās veidot valsts ieņēmumu dienestu nevis kā represīvu, bet tādu modernu, digitālu, klientu orientētu organizāciju. Un attiecībā uz jauno vadītāju par viņas redzējumu, kā šādu iestādu attīstīt un kā viņu veidot par vienu no labākām tātad nodokļu administrācijām Eiropā, nu, tad mūsu redzējums sakrita. Ir skaidrs, ka tas būs tāds ļoti plašs daudzlīmeņu darbs. Bet kad sagaidīt solītās pārmaiņas? Es sagaidu, jā, šī gada laikā tātad šo atdalīšanu no šīm represorām, varbūt orgāniem, tātad tādu redzējumu par pāriešanu uz servisu organizāciju un arī piedāvājumu digitālajiem risinājumam, kādā veidā vienkāršāk mēs arī varētu maksāt šos nodokļus. Un tas ir daudz. Pārmaiņas atbalsta arī uzņēmēji. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.